Skola bezizejā meklējot veidus, kā novērst skolēnu agresiju. Tas ir vēl viens piemērs pēc tam, kad jau daudz ziņots par vardarbīgo izreikināšanos Imantā, skolēna sadošanu Rīgas mākslas un mediju tehnikumā. Vairs klusēt negrasās arī Rīgas lietuviešu vidusskolā. Kādas atbildes meklēja Saeimas atbildīgajā komisijā, turpina Vita Anstrete. Tas ir palīgā sauciens tā vēršanos Saeimā pamato šeit Rīgas lietuviešu vidusskolā, kur cīņā ar kādu agresīvu skolēnu esot izsmelti visi iespējamie līdzekļi. Gadījumi ir bijuši ļoti daudz. Tādi zīmīgākie ir, ka nepilngadīgais, mazgadīgais, pat teiktu, uz skolu atnes nazi, virtuves nazi, nu tā pa pusu roku. Skolas sociālā pedagoģe stāsta, viņai nav tiesības skolēnu somu pārmeklēt, tādu nesot arī policijai. Bija pavisam nesen situācija no šī paša izglītojumā. WhatsApp ziņās tika nosūtīts sadistiska rakstura video, kur gaļas mašīnā tika samelts kaķis. Izglītojumais cits no klases zaudēja samaņu no tiem šausmu skatiem. Un tad, kad skolas direktori gāja pie medmāzes vaicāt, kas ir noticis, tad, kad viena no klases biedrinēm tā kā saņēmās un direktorē šo situāciju izstāstīja, kurš šo video ir nopludinājis, tad šis vainīgais skolnieks pateica, kad es urežu, uz tai meitenei. Skolēnam izstrādāts un piedāvāts individuālais mācību plāns, paredzot pamat izglītības ieguvi atsevišķā telpā, klātesot skolotāju palīgam, bet tam bērna vecāki nepiekrīt. Arī šim bērnam mums ir izstrādāts individuālais pozitīvās uzvedības plāns. Mums ir piesaistīts skolotāju palīgs. Mums ir bijis gadījums, ka šis skolotāju palīgs risinot konfliktu, šķirot kautiņu, šis izglītājumais to skolotājs palīgu sakož. Saeimas komisija, kas šodien sanāca uz trešo sēdi, lai runātu par problemātiskajiem bērniem un pusaudžiem, nedaudz laika veltīja lietuviešu skolas gadījumam, tomēr atzina, ka problēmas ir daudz plašākas. Kā tās risināt, pērn skatīts variants, kas ļautu skolas direktoriem lemt par agresīvu skolēnu izglītošanu ģimenēm, bet tas neguva atbalstu. Iebilda arī tiesības sargs. Tā kā arī lietuviešu vidusskolā agresīva uzvedība skolēnam bijusi jau pirmajā klasē, tiesības sargs aicina to pamanīt un novērst vēl pirms skolas gaitām. Pirmskolas izglītības iestādēs ir jābūt šim atbalsta personālam, kas ir psihologs un sociālais darbinieks, sociālais pedagogs. Vai bērndārzā jau var pamanīt šīs agresijas iezīmes? Jā, protams, to var pamanīt. Tiesības sargs arī jau ir paudis savu viedokli, ka tomēr ir jābūt bērniem arī anonīmiem pakalpojumiem un arī tām ģimenēm, jo šobrīd sociālā pārvalde runāja par nosūtījumiem. Šodien iestādēm dots laiks līdz septembrim izstrādāt vienotu algoritmu, kā rīkoties. Tas būtu lielisks solis, ja mēs varētu runāt par visu pašvaldību vienotu attiecīgo rīcību, darbību, ko darīt tad, ja skolā ir vardarbība, ko darīt varmā pusē un ko darīt cietušā pusē. Skolās pašlaik ir vasaras brīvlaiks un tajās cer, ka jau rudenī tiks rasti kādi risinājumi. Vita Anstrete, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.